Fon der Leyen šodien paziņoja potenciālo komisijas sastāvu, bet katram nominētajam komisāriem vēl vajadzēs nākt uz šejieni, uz Eiropas parlamentu, un deputāti viņu vismaz 3 stundu garumā izvaicās par viņam piešķirto portfeli, cik no tā viņš zina un kuros jautājumos peld, un tradicionāli kārt šajā pārbaudījumā arī tiek izgāsts. Un tad par visu komisiju vēlreiz Eiropas parlaments balsos visticamāk kaut kad novembrī, un tad gan viss būs beidzot iekalts akmenī, bet vēl ne šobrīd. Un Fon der Leyen tad šodien pateica, kuras valsts nominētajiem komisāriem kāds portfelis tiek, un Baltija kopumā, kā jau tu teici, ir labi pārstāvēta. Mēs zināmam, tad zinām, ka Igaunietei Kajai Kallasai ir ārlietas, Dombrovskim ekonomika un produktivitāte, bet lietuvietis Andrus Kubiļus ir ticis pie jaunā aizsardzības portfeļa. Un visi viceprezidentu amati šoreiz ir tikuši jaunajiem komisāriem, tātad tie, kas iepriekš nav bijuši komisijā, tātad neviens no vecajiem nav starp viceprezidentiem. Un paskatīsimies lūdzu, ko Fon der Leyen šodien teica. Šoreiz mums nav papildu viceprezidentu slāņa, tāpēc mums ir plānāka struktūra, interaktīvāka un savstarpēji saistītāka. Valdim Dombrovskim būs dubulta loma, viņš būs ekonomikas un produktivitātes komisārs. Esmu viņam piešķīrusi arī ieviešanas un vienkāršošanas komisāra lomu. Jā, šo te ekonomikas portfeli, protams, gribēja ļoti daudzas valstis, tas ir iekārots, to gribēja gan arī 20 valstis, bet nu tas ir ticis Latvijai. Un Dombrovskis atbildēs tad par ekonomiku un produktivitāti, bet viņam ir šis te papildus uzdevums arī ne vairāk, kā, ne mazāk, kā vienkāršot Eiropas Savienību. Un par to es vaicāju arī Dombrovskim pašam. Paskatīsimies. Jums portfelī ir rakstīts atbildīgs par simplifikāciju, tātad vienkāršošanu. Tas ir neizdarāms darbs Eiropas Savienībā. Tas ir darbs, kas Eiropas Savienībā ir jādara, un tas ļoti daudz tiek uzsvērts, tātad vienkāršošana, administratīvā sloga mazināšana, un es domāju, tieši tāpēc šim jautājumam nākamā Eiropas komisijā tiek pievērsta tik liela uzmanība, tas ir arī atspoguļots ļoti skaidri, teiksim, nu, jauno komisāru darba pienākumos. Latvijas deputāti atkarībā no politiskās grupas piedarības, protams, ļoti atšķirīgi vērtē gan Dombrovskim piešķirto portfeli, gan arī komisiju kopumā. Un lūk daži viedokļi ieskatam. Latvija elpa aizturējas sekos līdz, kā birokrāts Dombrovskis likvidēs birokrātiju Eiropas Savienībā. Es ar gandarījumu par to domāju, jo tas pārliek apstiprina to, ka uz Ziemeļu valstu un Baltijas valstu komisāriem var paļauties. Es ticu, ka Valdis Dombrovskis, Kaja Kallasa un Andrus Kubiļus pārstāv Eiropas viedokli ar mūsu vēsturisko izpratni un sajūtām. Viņi būs labi pārstāvji. Viņiem ir ļoti vēsturisks uzdevums. Mums no Eiropas parlamenta viņi ir jāatbalsta. Šie darbi ir ļoti, ļoti smagi un jābūt atbalstam ne tikai no citiem komisāriem, bet arī no dalību valstīm. Un lietuviešu deputātam ir taisnība. Ir īpaši svarīgs dalībvalstu atbalsts un ieinteresētība būs jaunajam aizsardzības portfelim, kurš pirmo reizi tāds ir izveidots, un tas ir uzticēts ilgadējam Lietuvas eirodeputātam un arī bijušajam premjeram Andrusam Kubiļusam. Un viņš intervijā Latvijas televīzijai skaidroja, ka jaunais aizsardzības komisāra uzdevums būs nevis kopēt Eiropā NATO, bet gan to atbalstīt ar Eiropas resursiem. Paskatīsimies. What kind of resources? Tātad, kādi būs šie resursi? Militārais aprīkojums, militārais personāls, kas gatavs mobilizācijai, loģistika, militārā mobilitāte un iespējas piegādāt preces konflikta laikā. Un vissvarīgākais resurs, īpaši konflikta laikā, pati militārā industrija, spēc saražot militāro aprīkojumu tuvu konflikta zonai. Un, protams, Eiropas Savienība var palīdzēt arī piesaistot papildus finansējumu aizsardzībai, vai tiks tik darīts aizņemoties šo te kopējo aizņēmumu vai citādāk, par to vēl ir jālemj.